Vēl mirklis un šī kaķīte, kuru sauc par mini, nokļūs savu jauno īpašnieku apskāvienos. Vārdu viņi ieguva saistībā ar savu mazo augumu. To ietekmējušas slimības un infekcijas dēļ viņa zaudēja pat actiņu. Un lūk ir pienākusi tā diena, kuras dēļ mini cīnījās visu savu dzīvi. Jaunie saimnieki jau ne pirmo reizi ierodas patversmē. Pirms gada viņa paņēma suni. Viņu sauc Lada. Viņa ir lieliska audzināta un laba suņu meita. Meitene. Dzīvniekus mēs turam jau sen, gan kaķi, gan suņi vienmēr ir dzīvojuši, bet tagad mēs pārbraucām dzīvot uz jauno dzīvokli, kaķi pametām vecmāmiņai. Ieraudzījām šo skaistuli, kļuva žēl. Daugavpils patversmes dzīvnieku būri nekad nav tukši. Savus jaunos saimniekus šeit gaida desmitiem suņu un kaķu. Lai pātrinātu šīs tikšanās brīdi, mēs esam sagatavojuši sižetu ciklu, kuros stāstīsim par patversmes iemītniekiem. Aitus un Zara dzīvo patversmē kopš oktobra. Viņu atrada Ķīmijas mikrorajonā. Iepriekšējie saimnieki tā arī neieradās, bet jaunos atbaida vecums, jo Zarai jau ir aptuveni 6 līdz 7 gadi. Bet kā mums pastāstīja patversmes vadītāja Oksana Bundere, šī sunīte būs ļoti uzticama savam jaunajam saimniekam. Viņa klausa komandām, mīl pastaigāties, spēlēties un labi sargā. Atšķirībā no Zaras, kas lieliski dara sarga lomai, 6 mēnešus vecā Megi ir suns dvēselē. Viņa ir labsirdīga un paklausīga, bet uzticību ir jānopelna. Megi un Zara, kā arī citi mājdzīvnieki, ar nepacietību gaida savus topošos saimniekus. Patversme darbojas katru dienu. Darba dienās no pulkstens 9 rīta līdz 18, bet brīvdienās no pulkstens 13 līdz 15. Tālrunis uzziņām 654 71 689.